Re, viss ēters ir te! Dzīves dārdzība, ko ietekmē gan strauji augošās energoresursu cenas, gan kāpjošā inflācija, kopumā liek politiķiem domāt par iedzīvotāju atbalstīšanu, sevišķi palīdzot krīzē maznodrošinātajiem. Tiesa, kā vakar mūsu raidījumā norādīja premjers, priekšvēlēšanu gadā ir vēlmes sasolīt par daudz. Jāraugās, kā to varēs izpildīt reālajā dzīvē. Uz interviju šorīt mēs esam aicinājuši par dažādiem pabalstiem un arī pensijām atbildīgo labklājības ministru Gatēdu Eglītu. Labrīt. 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 Politiķi vēlme solīt par daudz, varbūt uz šo frāzi, tēzi un arī aksiomu droši vien atspersimies. Jūs arī sevī jūtat kaut tādu šogad personiski? Nē, es jūtu atbildību pret, arī pret valsts budžeta iespējām, tātad, jo skaidrs, ka visi šie atbalsta pasākumi, arī ko iepriekšējā intervijā, par ko runāja, tas viss maksā naudu, tas viss maksā budžeta naudu, un skaidrs, ka mūsu budžeta iespējas ir ierobežotas, kaut vai tāpēc vien, ka mēs joprojām dzīvojam uz parāda, un tad katrs šāds pasākums ir kārtīgi jāizvērtē, un arī no Kariņa kunga arī man bija uzdevums tātad lūkoties tikai tajos virzienos, tātad atbalsta virzienos, kas ir mērķēti, kas palīdz konkrētām iedzīvotāju grupām ar mazākiem ienākumiem, lai mēs neatkārtojam varbūt, kā bija iepriekšējās atbalsta pakotnēs, ja, ka bija šie universālie pabalsti. Diemžēl to mēs nevaram atkārtot. Kā ar to mērķēšanu? Es gribēju uzreiz, kamēr mēs esam pie šīs tēmas pavēcāt, tur precīzai skalai tad jābūt, kā novērtēt. Tad vai pēc reģistrētiem ienākumiem tas ir pēc kopējā ienākuma skaita, ņemot vērā, ka tomēr ienākums varbūt liels, daudz bērni, tas uzreiz visu sadala. Bildi citādāk. Tā ir dažādas grupas, piemēram, seniors mēs varam ļoti viegli, teiksim, nomērīt viņu materiālo stāvokli, teiksim, tā. Un līdz ar to arī divi no šiem pasākumiem, par ko mēs noteikti runāsim, arī ir tieši vērsti uz senioru ienākumu celšanu, bet otrs būtiskais atbalsta instruments ir mājokļu pabalsti, kas spēj izmērīt mājsaimniecības līmenī, teiksim, to labklājību un attiecīgi tad arī sociālajā dienestā var lemt vai šai mājsaimniecībai piemēram pienākās viena veida atbalsts, mājokļu pabalsts, kas ir apkure, malka, siltums un tā tālāk. Tas pašvaldības pārziņā vai šī vērtēšana. Tas ir pašvaldība, jā. Mm-hmm. Jā, ko iezīmēt, tad lūdzu tas šķērs, jo tas šķērs vienmēr ir tomēr sāpīgs, līdz kurai robežai tad cilvēks var pretendēt uz atbalstu un pabalstu, uz cik lielu. Un kad pārkāpjot jau tikai pa dažiem eiro, diemžēl vairs kritērijiem neatbilst. Jā, ir tātad mums valstī šie noteiktie trūcīgā un maznodrošinātā līmeņi, tātad maznodrošinātais tie 436 eiro. Bet attiecībā uz mājokļu pabalstu, tur mēs esam šogad jau gada sākumā lēmuši, ka pašvaldībām tiek dota iespēja piemērot koriģējošus koeficientus, lai ļautu kvalificēties piemēram pašam mājokļu pabalstam iedzīvotāju grupām, teiksim, relatīvi mazākiem ienākumiem. Mēs esam pacēluši, teiksim, to ienākumu līmeni, ar kuru viņi var kvalificēties mājokļu pabalstam, un tas turpināsies arī līdz gada beigām, tā ka pašvaldībām ir dots instruments, ar kuru sociālajie dienesti var palīdzēt tieši tām mājsaimniecībām, kurām iet visgrūtāk, un protams, ka tas sāsinājums parasti ir tieši apkuras sezonā, ja, kad ir lielie rēķini, un šajā sezonā, es domāju, mēs veiksmīgi ar to tikām galā, ar šiem koeficientiem, un valsts no savas puses tātad līdzfinansē 50% apmērā šo atbalstu. Vai šis atbalsts, cik saprot izskanēja, ir arī pagarināts pašlaik pēc aprīļa? Tieši tā. To mēs jau janvārī lēmām, ka tas būs visu gadu. Un visu gadu saglabāsies arī šis valsts līdzfinansējums, jā, lai nav tā, ka pašvaldībām viss šis smagums ir jāņem uz sevi, tad mēs no valsts līdzfinansējumu. Par konkrētiem atbalsta pasākumiem runājot, tā tad ir izlēmts pensijas indeksēt agrāk par mēnesi agrāk. 28 miljoni tas izmaksās krietni iespaidīga summa. Ļoti nozīmīgi, protams, pensionāriem otrs piedāvājums ir minimālo algu nākamgad celts līdz 670, varbūt līdz 700 eiro. Tas nozīmē gan valsts pašvaldības iestādēs lielākas algas, ar uzņēmējiem tas ir pārnāc, jo tas nozīmē arī uzņēmējiem ir jāceļ algas. Mm-hmm. Jā, tad tika piedāvāt divi varianti, 700 vai 640, un par 700 mēs uzreiz vienojamies, ka tas ir pārāk strauji, bet attiecībā uz šo 640, kas ir 50% no iepriekšējā gada vidējās algas valstī, kas bija 1280 eiro, tad puse no tā ir 640, un mēs turpmāk gribam ielikt likumā vai, teiksim, normatīvajos aktos, teiksim, tādu kā piesaisti
vidējai algai turpmāk, lai politiķiem nav jālemj katru gadu, teiksim, kāda būs minimāla alga, tad noteikti šo bāzi 50% no iepriekšējā gada vidējās algas. Un mēs esam runājuši ar sociālajiem partneriem, no arotbiedrībām, protams, ir liels atbalsts. Darbdevēja konfederācija. Darbdevēja konfederācija, es vēl šodien arī tikšos. Vēl neesat runājuši? Vēl neesam. Nezināt viņu viedokli? Nu, es apmēram nojaušu. Es domāju, viņi piekrīt kopumā, ka ir jāceļ minimāla alga. Bet ir smaga krīze daudziem uzņēmējiem. Bet mums jau jāsaprot, ka mums tā atšķirība no Lietuvas un Igaunijas jau ir nu, nepiedodami liela izveidojusies tieši minimālajā algā. Un kopumā, teiksim, pie dzīves dārdzības izdzīvot ar 500 eiro minimālu algu, kas uz rokas sanāk vai 420 eiro, nu, tas ir liels, liels izaicinājums. Bet ja uzņēmēji teiks, mēs to nevaram atļauties, kāda būs jūsu atbilde? Nu, redziet, mēs arī iepriekšējā reizē, kad mēs cēlām minimālo algu no 430 uz 500, ja toreiz bija tieši tie paši argumenti, kad nevarēs atļauties, ka būs liels bezdarbs, mēs neesam to novērojuši, tieši otrādi bezdarbs samazinās un arī pat Latgales reģionā tur. Nu, acīm redzot, arī pēc šīs dienas, kā sakāt, tiksieties ar LDDK, tad varēsim vēl arī šo viedokli precīzāk dzirdēt. Vēl viens rosinājums piedāvājums decembrī pensionāriem pensiju līdz 300 eiro, ar pensiju līdz 300 eiro piešķirt 200 eiro piemaksu, pensija virs 300 eiro, tad vienreizējais maksājums būtu attiecīgi tik liels, lai līdz 500 sasniedz kopējais ienākums naudas izmaksa šādā vienreizajā porcijā. Kā tas ir pārdomāts un, protams, arī par to pašu maku domājot, vai ir rūpīgi izrēķināts, cik tas maksā. Vai tas ir iespējams atļauties? Tieši tā, tad aptuvainā fiskālā ietekme 43 miljoni šādam pasākumam. Un kā mēs, kā jūs pareizi pateicāt, tad tas palīdzētu tikai noteiktai senioru daļai. Tā ir aptuvaina puse no pensiju saņēmējiem. Tātad nu, pensija diapazons līdz 500 eiro, kas saņemtu kaut kādu veidu atbalstu. Bet es gribu uzsvērt, ka par šo pasākumu mums vēl nav vienošanās koalīcijā. Mēs vienojāmies par to, ka budžeta sarunās, kas nu, jau pavisam drīz sāksies, 23. Gada budžeta sarunās, mēs varētu arī šo priekšlikumu izskatīt. Un tas varētu būt katru gadu decembrī, ja būs atbalsts. Jā, nu vēl pirms budžeta sarunām tomēr sāksies apkuras sezāna, un tas Jā. Būs sāpīgs trieciens ļoti daudziem. Vēl es gribēju atzīmēt, ka no 1. jūlija arī ļoti būtisks notikums, arī, ko mēs esam pielēmuši jau veidojot 22. Gada budžetu, ir šis 500 eiro neapliekamais minimums gan pensijām, gan darbalgām, kas ir liels, liels lēciens. Ja pagājušajā gadā bija 300 eiro, tad tagad gada laikā mēs uzlecam uz 500 eiro neapliekamu minimumu, kas nozīmē nu, tomēr uz rokas vai maciņā paliks daudziem nu, vismaz daži 10 eiro vairāk. Ja mēs skatāmies par tām koalīcijas diskusijām, vēlreiz pie tā politiķu solīšanas algoritma atgriežoties, cik jūs vispār tagad esat indikatīvi runājis ar kolēģiem, uz ko varētu būt konkrēti atbalsts, kas savukārt ir klaji noraidāms un netiktu atbalstīt? Ir jāsaprot tas, ka šie atbalsta pasākumi, kurus mēs nolēmām 1. Janvāra sākumā, tie izbeidzās tagad aprīļa beigās. Un tur bija arī intervence no valsts puses attiecībā uz siltuma rēķiniem, siltuma tarifiem. Tātad īpaši tajās pašvaldībās, nu, kā Daugavpils Ropaža, laikam bija Rēzekne, kur ir teiksim, ar gāzi kurināmas, tur bija milzīgi šie lēcieni. Un valsts iejaucās teiksim, tā no savas puses šajā apkuras sezonā, lai kompensētu sadārdzinājumu virs noteikta līmeņa, tie bija 68 eiro par megavatstundu. Iespējams, un par to mēs vēl iespējams kaut kad arī lemsim, ka nāks tuvāk apkuras sezona, ka mums atkal būs jādomā par kaut kādu veidu intervenciju no valsts puses, lai atsevišķās pašvaldībās tomēr iedzīvotājiem nav jāsaņem šis sitiens, teiksim tā. Nu, sitiens jā, runa varētu būt, ne tikai jā. Par atsevišķām pašvaldībām, nu pat arī publicēta tad ziņa par to, ka nākamajā apkuras sezonā siltuma enerģijas tarifi vidēji varētu augt divas vai pat vairākas reizes, tā saka Latvijas siltuma uzņēmuma asociācijas valdes loceklis Valdis Vītoliņš. Tas nozīmē, ka varētu arī vairāk. Jā, tā situācija būs nopietna. Nākamajā apkuras sezonā mums jāgatavojas. Oktobris, novembris, decembris, janvārs, nu tie 4 mēneši, ja, kad ir lielākie siltuma rēķini, apkuras rēķini. Tā kā, nu, visticamāk, līdz tam laikam vēl būs nepieciešami kaut kādi papildus atbalsta instrumenti. Visiem mēs tāpat nevarēsim palīdzēt, tas ir skaidrs. Un vienai nu, cilvēkiem, iedzīvotājiem arī jāgatavojas. Teiksim, ka būs šie lielākie rēķini tajos mēnešos, nu, iespējams, jāiekrāj vai kā, es nezinu.
nezinu, bet... Jo šobrīd sarežģīta situācija noteikti veidosies arī tiem cilvēkiem, kuri, nu, viņi pelna vairāk nekā minimālo algu, Jā. Bet viņi nepelna daudz. Viņi mm-hmm. pelna nedaudz vairāk nekā minimālo algu, līdz ar ko, nu, ļoti iespējams, ka nekādiem pabalstiem viņi nekvalificējas. Mm-hmm. Un atlikt un iekrāt no nedaudz vairāk nekā minimālās algas īsti arī nav reāli pie... šīs inflācijas, kas šobrīd ir? Šajos gadījumos ir šis jau pieminētais mājokļu pabalsts, kur pašvaldībām tiešām tiek dota brīvība, iespēja tātad piemērot koriģējošos koeficients tātad noteiktām mājsaimniecību grupām. Nu, piemēram, māte ar diviem bērniem, vientuļā māte, ja, nu, viņi var piemērot koriģējošo koeficientu, kas ļauj, piemēram, nu, tad kvalificēties mājokļu pabalstam arī ar ienākumiem, kas ir 600, 700 un vairāk eiro. Šobrīd ir kādas aplēses, cik daudz naudas šogad dažādiem pabalstiem varētu būt pieejams un varētu būt vajadzīgs? Dažādiem, jūs domājat, jauni atbalsta instrumentiem? Jā, jā. Atbalsta instrumentiem, nu, tie varētu būt vismaz 70 miljoni papildus, kas ir, teiksim, budžetā jau, tie varētu būt apmēram, jā, 70 budžetā miljoni. Budžetā ir papildus 70 miljoni. Par resursiem runa, vai ne? Par resursi, zinām, jā. Kaut kā paņemot, jo neaug jau kokos. Nav, protams, ne? Protams, jā. Tāpēc arī mums ir koalīcijā par katru no šiem pasākumiem saruna, ko mēs varam atļauties, ko mēs nevaram, un tāpēc arī līdz šim mēs esam gūši atbalstu tikai saistībā ar tātad šo ātrāko indeksāciju, pensiju indeksāciju, kas ir šie 28 miljoni eiro. Un par pārējiem mēs lēmām, ka mēs tagad nevaram pieņemt lēmumu, mums jāsagaida ir budžeta process, un tad jau skaidrs, ka stāsties rindā arī citi ministri ar savām prasībām, vajadzībām. Ja, bet tad, jūs redzat, algām. No kurienes šobrīd var to paņemt? Kaldzu? Vai jūs redzat, no kurienes šobrīd to naudu var paņemt? Nu, patreiz mēs dzīvojam uz līdzekļu neparedzētiem gadījumiem pārsvarā tie ir, jā. Un cik tur vēl ir brīvu līdzekļu palicis neparedzētiem gadījumiem? Nu, tur ir, teiksim, tā lufte vēl ir, bet mēs tāpēc arī esam uzmanīgi ar šiem pasākumiem, lai viņi nav, kā es minēju, universāli, ja tātad visiem, lai viņi nav dārgi, kā bija iepriekšējās pakotnēs, kad janvāra, tātad gada sākumā šie pasākumi mums izmaksāja dārgi. Mm. Nu, acīm redzot, arī šis pavasaris arī norises vēl starp Krieviju un Ukrainu un visā Eiropā ļoti daudz ko arī parādīs par to, kā virzās situācija tajā skaitā arī ar inflācijas skaitļiem un ar atbalsta nepieciešamību. Teiksim, paldies arī par sarunu, gribējām parunāt arī vēl par skolēnu nodarbinātību vasarā, bet tas noteikti būs kādas citas atsevišķas tēmas sarunas jautājumas. Aicināsim jūs vēl. Paldies, kad nāc. Paldies. Paldies. Gatis Eglītis, labklājības ministrs šeit pie mums.